Re, viss ēters ir te! Bet Bauskas novada biedrība laiks jauniešiem kopš pandēmijas sākuma sarūpējusi pārtikas pakas vairāk nekā 10 000 mājasaimniecību. Sagaidot 4. adventi, jaunieši norganizējuši arī labdarības koncertu. Ienākums no tā ziedos cilvēkiem ar funkcionāliem traucējumiem un arī vientuļajiem senioriem. Uz Īslītes kultūras nama palodzēm rindojas īpašās Ziemassvētku paciņas. Tā gan ir tikai maz daļiņa no biedrības laiks jauniešiem pandēmijas laikā sarūpētās palīdzības. Jauniešu pašu spēkiem esot sarūpēts atbalsts vairāk nekā 10 000 ģimenēm Zemgalē, Vidzemē un Kurzemē. Kā stāsta biedrības vadītājs, diemžēl mājasaimniecība, kam nepieciešama palīdzība, kļūstot aizvien vairāk. Prieks, ka arī tomēr klienti arī loks varbūt arī mainās. Nav tā, ka tās pašas ģimenes regulāri mēnesi no mēnesi. Ir tā, ka dažas ģimenes ir izkāpušas no tām problēmām jau labākā situācijā. Sagaidot 4. adventi, Īslītes kultūras namā valde sen nebijusi gaisotni. Cilvēki pulcējas uz labdarības koncertu spārnus veidojam kopā. Arī šoreiz viss tiek paveikts pašu spēkiem, ziedojot tam gandrīz visu brīvo laiku. Man paši ir ļoti liels gandarījums, ka mēs varam palīdzēt cilvēkiem, kuri nonākuši grūtībās, jo nu, tas darbs, ko mēs darām, manuprāt, ir ļoti labs un ļoti vērtīgs. Uz skatuves kāp gan vecākās paaudzes vidū iecienīti mūziķi, gan jaunieši alki. Visi uzrunātie teica, ka nemirkli neesot šaubījušies par dalību labdarības koncertā. Manuprāt, katrs mūziķis, kurš piedalās šādos labdarības pasākumos, iekšēji sev mazlietiņu māc tos karmas punktus. Tā kā es novēlu visiem mūziķiem biežāk piedalīties šādos pasākumos, jo sajūta ir brīnišķīga, tipa šajā Ziemassvētku laikā, kas īstenībā ir mazlietiņ, nu, teiksim godīgi, mazliet drūms tāds, un tie karmas punktiņi dod to tādu smaidu, iekšēju mieru, jauku mīļu. Tā kā. Jāceri, ka būs viss labi, nu, vismaz mazlietiņ labāk, nu, vismaz, ja būs pa 50% labāk, tad jau būs labi. Pēc pašreizējiem noteikumiem Īslītes kultūras namā var pulcēties 180 cilvēku un visas vietas bija aizņemtas. Visi ienākumi no koncerta tiks ziedoti cilvēkiem ar funkcionāliem traucējumiem un grūtībās nonākušajiem vientuļajiem senioriem. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.